Es domāju, ka paši pirmie rezultāti ir vispār, ka šāda programma ir sākusies, ka ir sākusies, teiksim, darba praktizēšana, jo, diemžēl, nav noslēpums, ka ir viena, es negribētu teikt, ka liela cilvēku daļa, varbūt, ka labāk teikt, neliela cilvēku daļa, kas ir aizmirsuši īstenībā vispār jau kādas iemaņas, jebko izdarīt, ja, kaut vai elementāri, kaut vai salasīt ābolus, kaut vai izravēt dārus, kaut vai sagrābt lapas. Šobrīd es saprotu tās pašvaldības no tiem skaitļiem, kas man ir atsūtīt, ir aptveni pieteiktās darba vietas, ir aptveni pat uz pusi mazāk nekā ir plānots. Piemēram, pieteikt, pašvaldības ir pieteiktas kaut kāds, saprotu, kaut 10 tūkstoši, tas plāns ir aptveni 17-18 tūkstoši, nu mazliet vairāk nekā pusi. Kur ir tā problēma, kāpēc, piemēram, tās pašvaldības nespēja sameklēt tik daudz darbs? Mums ir jāņem vērā sezonalitāte, jo jebkuriem, teiksim, sabiedriski derīgiem darbiem, fiziskiem darbiem, uz ko ir vērsta šī te darba prakse, ir faktiski šie darbi visi lielākā daļā ir darāmi, nu, teiksim, labos laika apstākļos. Un šobrīd ir rudens, un pašvaldības tik tiešām saka, jā, ja būtu pavasaris, būtu marts, būtu visam citas iespējas arī izveidot šīs prakses vietas. Jo mums ir jārēķinās arī kaut vai tagad labiekārtošanas darbos tiem cilvēkiem, kas strādā, ja, vai lapas grābjot. Lapas nevarēs grābt tad, kad uzsals vai sāks krist sniegs. Ja, protams, tad varētu atkal citi darbiņi būt, bet viņi nebūs tik lielā skaitā, kā tas, piemēram, varētu būt pavasarī. Un šis ir viens no tiem aspektiem, kas varbūt šobrīd kopumā pašvaldībām apgrūtina šo darba vietu izveidi. Bet ir jautājums, jūs taču tomēr plānojat šo programmu, un tas sākums arī bija septembrī, un ir jautājums, vai te ir vispārējais saplānots? Es domāju, ka 10400 tas plāns, kas tika izvirzīts augusta sākumā, bija arī ļoti tuvu tam, kādas pašvaldības šobrīd ir arī iesniegušas šos sarakstus. Bet tā kā mainījās programmas noteikumi, un finansējums no 1. Septembra faktiski jau uzreiz bija pieejams, un viņš vēl palika pāri. Nu, ja mēs tā nosacīt varam teikt, tad, protams, šobrīd svarīgākā lieta ir palielināt šo te iespējamo prakses vietu izveidi. Jo bezdarbnieku skaits ir pietiekoši, ir uz šo brīdi jau 17800 izteikuši vēlmi šajā pasākumā piedalīties tagad, nevis kaut kad pavasarī, bet tieši tagad. Ja, tā kā, ja būtu šīs te prakses vietas pietiekami, tad nebūtu problēma iesaistīt arī šos te bezdarbniekus. Kas nozīmē, ka pašvaldībām ir jādod cilvēkiem darbs? Jā, nu jāmēģina rast iespējas, kur, teiksim, šiem cilvēkiem praktizēties. Tai pašā laikā neaizmirstot un nedarot varbūt tādas lietas, kas nav atļautas šī projekta ietvaros, piemēram, likvidējot varbūt pašvaldībā kādus sētnieku amatus vai kādus citus amatus un tad pieņemot uz šiem te, teiksim, cilvēkus šajā te darbā ar stipendiju, jo tās nav jaunas darba prakses vietas, ja tiek iepriekš likvidēts, un tas šajā projektā nav atļauts. Es jautāšu, vai, piemēram, es saprotu, ka pašvaldību uzņēmumos arī nedrīkst nodarbināt. Kāpēc tā? Tāpēc, ka jebkurš pašvaldības uzņēmums, piemēram, kapitāla sabiedrība, ir sabiedrība, kas ir vērsta uz peļņu, un lai nebūtu kaut kādi konkurences, negodīgas konkurences elementi, tad šajā gadījumā tiek izslēgta iespēja kapitāla sabiedrībās veidot šādas te prakses vietas, lai, teiksim, nu, nebūtu negodīgā konkurence kaut vai. Ir kaut kādas pašvaldības, kas ir atteikušās piedalīties šajā simtlāku programmā? Jā, pašlaik, cik manā rīcībā ir informācija, tāds ir Babītes novads un Ropažu novads, kur nav neviena prakses vieta izveidota, viņi uzskata, ka viņiem tas nav nepieciešams. Babīte man teica, ka viņa uzskata, ka pašvaldība nedrīkst veikt saimniecisko funkciju. Tas nozīmē, ka viņa nedrīkst dot darbu. Saimnieciskā funkcija jau šeit netiek nodrošināta, jo tas galvenais mērķis ir tomēr saņemt šo te stipendiju, iesaistīties, teiksim, šajā te darba praksē, ja, fiziskā darba praksē, un līdz ar to arī sabiedrībai no tā tiek labums, ja, kaut vai sakārtojot teritoriju, un teritorijas sakopšana tomēr ir pašvaldība lieta. Es jautāšu tādā lielos vilcienos. Tai programmai kopsumā, ja es nemaldos, paredzētu kaut 24 miljonu vārdu. Jā. Tas ir gan šim gadam, gan nākamajam gadam. Ņemot vērā šo te pašvaldību grūtības, vismaz
šobrīd sameklēt darbvietas, ņemot vērā to, ko jūs minējāt, ka cilvēki ir aizmirsuši, kā strādāt, un cik liela varbūtība, ka tos 24 miljonus jāapgūst pilnībā? Es domāju, ka būs nepieciešami jau nākamajā gadā vēl papildus, jo neaizmirsīsim to, ka šis projekts tiek uzsākts un realizēts ārkārtīgi īsos termiņos. Faktiski mēnešu laikā tiek sagatavots projekts, ministru kabineta noteikumi, jā, un faktiski arī jau tiek uzsākts šis te projekts. Un iesaistīta bezdarbnieku plāns 17 tūkstoši ar pusi cilvēku, jā, tas ir gandrīz divtik, nekā mūsu iepriekšējos gados algotajos pagaidu sabiedriskos darbos visa gada laikā tik iesaistīti cilvēki. Tas ir ārkārtīgi strauši, teiksim, strauja projektu realizāciju. Un neviena mašīna arī neuzsāk braukt ar 100 km stundā, ir kaut kādam sagatavošanas periodam un uzsākšanas periodam jānorit. Un arī šeit nu, nevar viņu uzreiz uzsākt, nu, ir kaut kādam laikam, kaut kādam ritinim jāiegriežās, lai gan pašvaldības izvērtētu šī te projekta aspektus un iespējas, ko tas piedāvā, gan arī bezdarbnieki izvēlētu šīs te prakses iespējas. Vai ir doma par kaut kādām kvotām, piemēram, rajonos, kur ir lielāks bezdarbs? Viņiem ir jau šobrīd jau rezultatīvos rādītājos atbilstoši gan viņu bezdarba līmenim, gan to cilvēku skaitam, kāds jau šobrīd ir bez bezdarbnieka pabalsta. Ja mēs kopumā varam vērtēt, ka tie ir kaut kur 63 tūkstoši cilvēku pa visu Latviju, tad arī, teiksim, izvirzot šos te rādītājus sasniedzamos, tiek ņemts vērā tas cilvēku skaits, kas ir bez bezdarbnieka pabalsta, kuram reāli nav nekādu ienākumu šobrīdi.